Sveiciens trešdienā, jeb kā tomēr dēvēt arī mazajā piekdienā. Šim raidījumam esam sagatavojuši šādus ziņu sižetus. Krāpnieki Sirmgalvē nozog vairākus tūkstošus latu. No krāpniecības gadījumiem iedzīvotāji jūtas pasargāti. Filmēšanas dēļ Talsos ierobežos satiksmi un muzejā valda sendiena šiks un elpa. Šobrīd policija izmeklē gadījumu, kad kādām pagaidām nenoskaidrotām krāpniecēm izdevās ar viltu aptīta piekstu kādu sirmgalvi. Kā aizsegu viņas izmantoja sociālo dienestu, kam parasti taču cilvēki uzticas. Krāpšana Talsos notika 7. Augusta vakarpusē, kad kādās mājās pie kundzes cienījamos gados ieradās trīs pagaidām nenoskaidrotas sievietes. Viena no viņām tā kā sarunājās ar šo gados veco sievieti, un viņa runājusi esot tādā lauzītā latviešu valodā. Izskatījusies tāda melnīgsnēja, pārējās divas tādas gaišāk izskata sievietes, un viņas visas ir bijušas, noteiksim, neliela augumā, vidēji jaunos gados. Sievietes uzdevušās par sociālā dienas darbniecēm un pajautājušas, vai kundzei ir nauda. Ja viņa parādīs, ka viņai šī nauda ir, tad viņas kā sociālais it kā dienests piešķirs viņai pabalstu divkārt lielāku par to naudas summu, ko viņa parādīs. Cilvēks uzticoties gāja un meklēja to naudiņu, kas nu bija kur pa kur nu paslēpt un parādīja, kur ir tā nauda. Pēc tam jau šīs sievietes ar viltu novēršot uzmanību un tam līdzīgā veidā vienkārši šo naudu piesavinājās. Kopējie zaudējumi tiek lēsti vairākos tūkstošos latu. Nozagts arī mobilais tālrunis. Policija nevar komentēt, vai sievietes iepriekš upuri izpētījušas, vai arī tā bijusi tikai sagadīšanās, ka pensionārei nauda bijusi. Veci cilvēki uzticas tiem, kuru pienākums ir palīdzēt. Un cilvēks sajūta to, ka par viņu kāds grib rūpēties, ka viņam kāds grib palīdzēt. Nu, viņš nedomā tajā brīdī neko ļaunu. Un viņš nedomā tajā brīdī, ka viņam ir jābūt ļoti piesardzīgam. Bet tas ir minējums. Tas ir tas, kā tas iespējams varētu būt. Sociālais dienests min, ka iespējams viņu vārds krāpšanā izmantots arī tāpēc, ka tieši šobrīd stājušies spēkā saistošie noteikumi par jaunu pabalsta veidu jubilāriem, kas sasnieguši 90 un vairāk gadu slieksni. Īstam sociālajam darbiniekam vienmēr ir līdzi apliecība. Pēc savas pieredzes Tatjana Kuzmuka gan min, ka to cilvēki parasti nepaprasot. Sociālajie darbinieki ierodas divatā, turklāt par savu vizīti gandrīz vienmēr ir telefoniski brīdinājuši. Šeit jums zvana no sociālā dienesta, sociālā darbiniece Tatjana Kuzmuka. Jūs pie manis pirmdien aizpildījāt iztikas līdzekļu deklarāciju, un es jums solīju, ka mēs aizbrauksim apsakot jūsu sadzīves apstākļus. Mēs varam rīt, tā ir trešdiena, jā, 15. datumiņā, pēcpusdiena, uz pulkstens diviem, mēs varam pie jums atbraukt. Jā, mēs būsim divas sociālās darbinieces. Ja klients nāk, pieņemsim pie manis aizpildīt iztiks līdzekļu deklarāciju, tad vienu apsakotājumu būšu es, jo tad viņš jau mani šeit ir redzējis. Un ir tāda gadījuma, ka ja es pati netieku, tad iet kolēģis manā vietā. Maz ir gadījuma, kad sociālais dienests ierodas nebrīdinot. Ja nu kāds ziņo, ka kaut kas noticis te dzīvoklē, kaut kas notiek, vai tur ir vientuļa tante, kurai vajadzīga palīdzība, tad mēs ejam tā, protams, nebrīdinot. Ierodoties pie cilvēka, dienests pārbauda sadzīves apstākļus, kā arī vai viņš sniedzis patiesas ziņas. Ja klients prasa, pieņemsim dzīvokļa pabalstu, tad mums ir jāzina, vai viņam ir krāsnes apkura, vai ūdens iekšā, vai ārā. Un tā, bet tas, mēs neaizskavējamies kaut kur tā, nu, 10 minūtītes pat mazāk mēs esam tur pie viņiem, ja? Un to, vai cilvēkam ir nauda, vai viņam ir 100 vai 1000, to jūs neprasat? To mēs neprasam. Mums ir datu bāzes, kur mēs pārliecināmies. Sociālā dienesta rīcībā esošo informāciju, piemēram, dažādām labdarības organizācijām, tas sniedz tikai tad, ja cilvēks pats to ir atļāvis. Iespējams, negatīvās pieredzes dēļ, piemēram, kad saņemot pārtikas pakas cilvēkus mēģina ievilināt kādā sektā, daudzi parakstās par viņu datu neizpaušanu. Vai šie krāpniecības gadījumi tagad apgrūtinās sociālā dienesta darbu? Es domāju, ka nē. Mēs katrā ziņā neesam vēl to pamanījuši. Jā, vakar arī bijām apsakot pie vienas kundzītes. Nu, viņa arī bija brīdināta, nebija nekas tāds.
Līdzīga krāpšana vēlāk notikus arī Liepājā, taču policija šos gadījumus nesaista, jo pazīmes nesakrīt. Pēdējā laikā šie ir divi vienīgie gadījumi, par ko policija informēta. Tā aicina sabiedrību nepalikt vienaldzīgai un lieku reizi atgādināt pensionāriem nevērt vaļā durvis aizdomīgiem cilvēkiem un nesniegt svešiem nekādas ziņas par sevi un citiem. Sanita Liepiņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Kad par viltu sociālajām darbiniecēm jautājām uz ielas, gari nebija jāstāsta. Daudzi par šo gadījumu jau bija dzirdējuši. Un kā izrādās, mūsu sastaptie iedzīvotāji nemaz nejūtas apdraudēti. Es nekad tādiem neielaistos. Ja viņa zvanītu pie durvīm, nelaistu iekšā? Nu, šodien, piemēram, bija Jehovas liecinieki. Nu, mēs tā pie durvīm parunājāmies un viss. Es nekrāmējos ar tādiem vispār. Tā kā tās svešķīnas parādās, nu tas spalūzēši ies vienmēr cerā. Nu jā, nu ko citu, nu, cīņies un cauri. Bet ja jums piezunītu pie durvīm un teiktu, ka no sociālā dienesta jūs ticētu? Nu, nē, es jau esmu lasījusi un dzirdējusi pa televīziju par Rīgu, ka tādi krāpnieki iet. Teicu jau, ka papiekšu jau paziņo, kad... Man kādreiz ir nākuši sociālais piezvanījuši un teica, ka nāk no sociālā. Es nezinu, es uzprasītu apliecībai, viņam ir apliecība. Es vienkārši uzvanītu uz sociālo nodaļu un paprasīt, vai tādu un tādu ir atsūtīt vispār. Jo es jau pat varu paiet un pat var aiziet no kārtot. Cilvēks var runāt šo un var runāt to un atvērt vaļā var pavisam kaut kas cits būt un kas to zina, kas vēl ir aiz viņiem un varbūt tas stūra un tā tālāk un tā tālāk. Jūs jūtaties droši par saviem tuviniekiem, nu par vecākiem cilvēkiem, ka viņi nevērs durvis vaļā svešiem cilvēkiem? No mamma man zin, kad to viņi zin, kad nevar novērt vaļā svešiem. Vajag pa logu paskatīties, kas tur ir. Kā es citreiz augšā skarās un mums istabā tā, kas tur ir. Mēs jau Anglijā dzīvojam 7 gadi, es tā nevarētu pateikt. Tur jau arī iet tāpat, arī tādas krāpniecības, varbūt, ka nošpikoja Latvijā no Anglijas. Man vienreiz gadējies, ka man pārdēja džinas bikses, un kā es atdēju visu orģinālā iepārkojumā smuki, tā es attaisīju vaļā. Tad no vienam džinsenam bija tikai tā lupat virsū pāries, arī viss mēs sprojam. Kā tad jūs tā uzķērāties? Nu, man tā vienkārši piedvēja, negribu smuku pacīm, man taisni vajadzēja. Kā jums šķiet, kāpēc ir citi cilvēki, kas ņem un atver durvis un viņi notic tiem cilvēkiem? Jā, es arī brīnos. Vieglasprātība, kas vairāk. Par vientiesīgi ir tāds negribēt nosauni, bet nu, varbūt viņš tā brītiņā iedomājās, oho, es ar sagaidīju, beidzot pie maniem ar kāds atnācis, un tad viņš sev tā kā apmāndrusku, nu, pamēģināsim, vai tā tik ļauni nu būs vai ne, bet to ļauno var arī sagaidīt. Jums šeit daudz ir tādi cilvēki, kas vērtās durvis vaļā? Ir arī, ir man mājas tur ar vēl, kas tur visdien durs, tur vaļam pavisam. Bet jūs pajautājat, kas ir pie durvīm pirms vērat vaļā? Nē. Kāpēc? Suns pajautā man. Un kad izdzird suni, tad ir skaidrs, ka jāmeklē cits dzīves. Neviena nav vairs. Ir arī daudzi labi cilvēki, kas iet un palīdz un nes pakas. Kā atšķirt labo no ļaunā? Ziniet, tādi cilvēki tomēr jau savlaicīgi drusku informētu. Tur, ka viņi tur iet. Un tu jau redz pēc cilvēka, kāds viņš ir. Tu jau uzreiz redzēt, kas tas pēc cilvēka ir. Un tam mēs varam redzēt, cik zemu jau cilvēki ir nonākuši, kad ķerās pie tādiem līdzekļiem, lai apkrāptu vecos cilvēkus, no kuriem vispār varēja labāk mācīties. Talsi pie satiksmes ierobežojumiem jau ir pieraduši, taču sestdien mazliet ar pacietību būs jāapbruņojas mākslas dēļ, jo jaunais režisors Rudolfs Miķelsons joprojām turpina darbu pie savas jaunākās filmas Ļaunuma atspulks. Sestdien 18. augustā jau 8:30 no rīta sāksies filmā paredzēto pakaļdzīšanās ainu uzņemšana pie apveceļa, kas nogriežas uz Talsu Jūrmalas šoseju. Pēc tam vairākas epizodes tiks filmētas mazliet tālāk aiz Čumalu ezera, kur ceļš nogriežas uz Kampar kalnu. Satiksme uz laiku būs ierobežota no Talsu Jūrmalas šosejas līdz Mundikciemam. Savukārt 2:00 paredzēts ierobežot satiksmi pilsētā, Draudzības un Ezera ielas krustojumā, kā arī Ezera un Laidzes ielas krustojumā.
Filmēšanas vietu norobežošanā jaunajam režisoram palīdzēs pašvaldības policijas darbinieki. Neviens vien mājās droši vien savācis kādu interesantu kolekciju. Bet parasti šie kolekcionāri zvaigžņu stundu piedzīvo brīdī, kad to ierauga plašāks cilvēku loks, piemēram, muzejā. Šobrīd kripatiņu no savas vērienīgās kolekcijas cilvēkiem parāda Benito Grošus. Krelles, lakatiņi, kurpes, kleitas un somiņas. Dažādi dāmu aksesuāri šobrīd Talsu novada muzeja izstāžu zālē uzbur sendienu šarmu. Bet īpašu šiku visam piedod seno fotogrāfiju kolekcija. Pirms gadiem viss sākās ar vienu interesantu fotogrāfiju, ko Benito Grošus negribēja izlaist no rokām. Bet nu kolekcija jau satilpst vairākos albumos. Izstādē redzami vien 30% un atlasi viņš uzticēja muzeja darbiniekiem. Un tas neesot bijis no vieglākajiem uzdevumiem. Muzeja cilvēki uz daudzām lietām skatās savādāk, ne tā kā normāli cilvēki. Un katra tā bildīte tevi uzrunā un liekas, nē, šo vajag un šo. Un tad mēs sapratām, ka mums vienkārši nav ne tik daudz stendu, nekā. Mēs nevaram izlikt tās 500-600 fotogrāfijas. Mēs nevaram vienkārši fiziski nav, kur viņus salikt. Un tad ir atlases darbs, un tas ir ļoti, tas visnežēlīgākais. Savulaik aiziešana pie fotogrāfa bija notikums ar lielo burtu, un katrs centās sevi parādīt no labākās puses. Īpaši sievietes, jo daļais dzimums jau sākot no Ievas laikiem ar viņas lapām, centies sevi sagreznot. Jūs teiksiet, jo tad tikai vīrieši nav, bet nu ir tas viens tāds mazs izteiciens, ka vīrišķis, ja viņš ir drusiņ smukāks pamērķi, tad viņam visi štokos. Tiem, kas ieradās uz izstādes atklāšanu, bija iespēja baudīt Benito Grošus īpašos stāstus, piemēram, par Pirmās republikas laiku, kad arī Talsos Ābaļu ezerā bija noteiktas stundas, kad drīkstēja peldēt tikai vīrieši vai tikai sievietes. Un vienā jauka vasaras dienā, kad vīri bija salīduši savā krastā, un otras puses pārpeldēja dāma, iznāca ārā pilnīgi plikā. Un visi Talsu vīrieši aizmuka projām. Nu, dāma pastāvēja, pārpeldēja atpakaļ, apģērbās un neviena nepazīt pazud projām. Mūsdienās vīrieši droši vien teikt, ak, šie muļķi vīrieši. No comments. Komentāru nav. Moda reizē mēdz būt pavisam dīvaina. Uz zirgu skriešanās sacensībām Anglijā 1934. Gadā dāmām bija jāierodas ar pie skropstām pieliktu zirga astes saru, bet Parīzē modē bija kurpes no varžu ādām. Vienam tādām pārim 40 kvākšķiem no rāvu ādu par acīm. Modi prasa attiecīgs upurs. Kas interesanti, pilnīgi nevienā no Benito Grošus savāktajām fotogrāfijām nav sieviete ar auskariem ausīs, bet ar cepurēm gan. Izrādās, ka cara laikā tām galvā bija jābūt obligāti. Tas skaities pilnīgi arī juridisks. Tas skaities, nu, apmēram tādā pašā veidā, kā apa brīvības pieminekli kāds staigāt bez biksēm. Skaitījās, ka tas ir, kad ņēma Gorodovais ņēma cietu un attiecīgi protokolu ar sodiem. Divas vienādas cepures šajā izstādē neatrast. Tas tāpēc, ka savulaik tā bija prestiža lieta un divu vienādu cepuru nemaz nebija. Koķeti gaišo cepuru šeit maz, pārsvarā melnas, tumši zilas un brūnas. Tām 30. Gadu dāmām galvas ir bijušas nedaudz mazākas, vai arī tās cepuru formiņas tādas, vai viņas pratuši fifīgāk uzlikt uz galvu, nu, viņas ir pavisam savādāk pieguļ galvai nekā mūsdienas sievietēm. Mēs tomēr esam laikam lietišķākas, steidzīgākas un neprotam, nu, varbūt tā iznest to seno laiku godību, to cepuru arī izrādīt visā krāšņumā. Īpašu auru izstādes atklāšanai piešķīra Raimonda Felša harmonijas spēle. Izmēros mazais instruments, līdzīgs ērģelēm, bet iekšpuse kā akordeonam. Taustiņi ir kā klavierēm, bet ir jāmin ar kājām, jādabū gaiss klāt. Tad plēšās jāiepūš gaiss, un lai skanētu. Pedāļi tad ir tā kā akordeonam, ja? Jā, akordeonam tikai vēl ar rokām, šeit ar kājām. Tavu
austiņi ir mazāki un šaurāki, tāpēc jāuzmanās, lai trāpītu uz īstajām skaņām. Atklāšanā Raimonds izpildīja dažādus skaņdarbus, piemēram Bahu, Kerubino ārijas, taču visvairāk šim instrumentam viņaprāt piestāvējis triju karaļu marš. Instruments maziņš, bet jaudīgs. Dabūji ārā tādas skaņas, kā tu gribēji? Jā, jā. Trāpīja pa pareizajiem taustiņiem? Tur trāpīja. Citur netrāpīja. Citur netrāpīja. Ja atnāksiet uz izstādi, harmonijas skaņu baudīšana jums diemžēl ies secen. Bet sendienu šiku gan Talsu novada muzejā interesanti varēs baudīt līdz pat 7. Oktobrim. Sanita Liepiņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Ar šo stāstu mēs savu raidījumu arī beidzam, lai turpinātu darbu tālāk un tiktos ar jums jau piekdienu.